Labdien, vēlreiz es centīšos jums parādīt, kā taisīt tiesaisti, kā taisīt atalīnāto sapulci, lietojot Microsoft Teams. Tā, mums vajag ieiet uz Microsoft Teams, lietosim šo adresi pasts.edu.riga.lv. pasts.edu.riga.lv. Un mūsu lietotais vārds ir lietotais vārds, ko mēs lietojam ar datoriem skolā. Okay? Tas ir manējais. Un parole ir arī parole, ko mēs lietojam ar datoriem skolā. Okay? Nesajauciet ar UDV paroli, jo UDV paroli ir cita. Okay? Tas ir lietotais vārds un paroli, ko mēs lietojam ar datoriem skolā. Ļoti labi, tad atvērsies mūsu e-pasta programma. Nu, šeit viss ir spaņu valoda, bet es pēc tam to mainīšu. Šeit stūri mums ir tā poga ar 9 punktiem. Un izvēlēsimies Teams. Tagad Teams mums prasīs lejupielādē programmu. Tad ar šo pogu leju pierādēsim programmu, bet mēs varam to lietot ar mieru, ar Google Chrome vai ar Microsoft Edge. Un tā mēs varam spiet šeit uz tiem burtiem. Manā gadījumā ir rasti spaņu valodā, bet tur ir rasti lietot parluka aplikāciju vai parluka programmu. Tā. Man šeit ir, ja es gribu aktivizēt tos paziņojumus, labi. Jums tas skatīsies pilnīgi savādāks, ja? Ir iespējams, ka jūs to skatīsiet citādi. Jo man šeit jau ir daudz grupu un tā. Vispirms mainīšu valodu, lai visi varēs saprast. Tad šeit man ir mazā bildīte stūri, bet ir iespējams, ka jums nebūs bildes, bet iniciāli. Tad šeit iestatījumi, settings, konfiguracijon, spaņu valoda. Un tā uz leju, te mums ir language, angliski, būtu, un te mums ir divas. Tā pirmā ir programmas valoda, un otra ir klaviatūras valoda. Mainīsim to pirmo. Es to taisīšu angļu valodu, labi? Tad English no United States. Tad safe and es neatceros, kas tur ir rastis angļu valoda, bet no okay. Tagad viss parādīsies angļu valoda. Jūs varat izvēlēties arī latviešu valoda, bet tulkojums nav ļoti laba. Labi, lai planotu sapulci ar skoleniem vai ar vecākiem vai ar kādu cilvēku, nevajag, kā viņiem būtu Microsoft konts. Nevajag. Viņiem var pievienoties sapulce ar kādu e-pastu vai bez e-pasta. Ja viņi to lietos, ja viņi lietos datoru šajā gadījumā. Ja viņi lietos telefonu, viņiem vajadzēs lieģu pielādēt Microsoft Teams aplikāciju, tā ir bez maksas, un viņi var ielogoties ar savu personisku e-pastu bez problēma. Tad šeit, logā kreisajā pusē, mums ir josla, un tur mums ir kalendars. Tur mēs varam plānot sapulces. Tad šeit, nu, man ir jau šeit nu, daži notikumi. Tad new meetings, jauna sapulce. Plānosim jauno sapulci. Nosaukums, tas ir sapulce, pamācība sapulce, pamācība sapulce. Tā, dalībnieki. Mēs nezinām dalībnieku e-pastus. Labi?
Njëmë sinë të vera. Ta, ku me zvara ndarit? Me zvara spies shejt, opcional, u mes us ajcinasin se vi pashu. Unë es shejt, li e tuo su savu privatuo e pasta adresi. Të sirë francisco.nro at gmail.com. Unë invite Francisco. Tata. Francisco, que es mues, sanjems e pastu ar saiti u sua sapulti. Kad notiks? No, datum shejt, varang izveletis, ne zinu es izvelesuos tata Friday, pjemeram, un es izvelesuos, ja, labi pus piecuos, un tas ilgs vienu stundu, okei. Njemi vera ka mun shejt nau laika jero vejo, nau, ta sapulce nau jero vejo ta pets laika. Tat, mun shejt ne vajak nekuo vel, vien karsi send, un tat nosutit aicina jumu i elugumu Francisco betases mues. Reku, ari sapulce paradisies musu kalendara, un tagat ir visvarīga kalieta. Mēs varam ieiet vēlreiz. Tagad mēs varam pievienoties sapulci. Bet kā jūs aicināsim dalībniekiem? Dalībniekus rediģēsim sapulci. Un tagad pie šeit apakšā mums ir saiti. Mēs varam kopēt šo saiti. Kopēt šo saiti. Mēs varam atver e-klasi, piemēram. Varam rakstīt jaunu e-pastu mūsu skoleniem. Un tas ir, tā ir saiti. Tā, ja jūs gribat, varam vienkārši, es neizdarīju pareizi, mums vajag kopēt saiti. Ja es kopēju vārdu, bet ne saiti. Saiti. Tieši tā. Tad, rekur, tā ir saiti. Ar šo saiti, jebkurs cilvēks varēs pievienoties mūsu sapulce. Ja viņi lietos datoru, viņi varēs pievienoties ar Google Chrome vai ar Microsoft Edge, interneta parluku bez problēmām. Vienalga, ja viņiem ir Microsoft lietotāja vārds vai ne. Ja viņi lietos telefonu, viņiem vajadzētu lejupielādēt Microsoft Teams aplikāciju, ielogoties ar savu personisku e-pastu, un tad viņi varēs pievienoties ar šo saiti. Varam mēģināt. Es varu atvert privāto logu ar šo saiti. Ielīmēs uz saiti, un tad man prasa, vai es gribu to atver ar programmu, jo man ir programma datora, bet ne, es gribu turpināt ar šo parluku. Es esmu tas, es tagad esmu sapulces dalībnieks. Tad es varu atļaut Microsoft lietos savu kamera un savu mikrofonu, un tad varu. Tad viņš zina, ka es esmu es, tad lietosu citu interneta parluku, lai to darītu. Tā, bet ar Firefox nestrādās labi. Tad ne ar Firefox, atvēršu Microsoft Google Chrome. Ar Firefox nestrādā labi. Atvēršu Google Chrome, privātu orogu. Privāto logu, ielīmēšu saiti, tad negribu atver Microsoft Teams, gribu turpināt ar interneta parluku. Un tagad jūs paskatīsies, kā jebkurs cilvēks ar saiti varēs piedalīties mūsu sapulcē. Tad prasa atļauju lietot
Rekur. Un šeit man prasa vārdu un uzvārdu. Okay? Tad es dalībnieks nelietošu mikrofonu. Pievienošu. Un tad te ir rastīt, kā gaidu, kā organizators man atļauts. Ja? Tad iešu atpakaļ. Tas esmu, šeit man ir bilde. Tagad esmu organizators. Pievienošu arī bez mikrofona. Tagad esmu organizators. Un rekur, uzreiz man parāda, ka kāds dalībnieks gaida manu atļauju. Rekur, dalībnieks, invitado, gaida. Ja es viņu pievienošu, tad es redzēšu tagad. Tas ir viņš. Tas ir dalībnieks un tas esmu es. Un tagad varam. Tā, ko varam darīt? Šeit varam dalīties mūsu ekrānu. Tas ir mūsu ekrānu, vai varam dalīties arī PowerPoint, kad mums ir AdWords. Vai varam dalīties arī balto tafeli. Kas ir arī ļoti īpaši Microsoft Teams, ka šeit, kur ir tie trīs punkti, mēs varam leju pielādēt dalībnieku sarakstu. Un mums parādīsiet, kād dalībnieks pievienojās, kād viņš aizgāja no sapulces, vai viņš vēlreiz pievienojās, vai viņš vēlreiz aizgāja un to. Un tādā veidā mēs varam saglabāt, nu, mēs varam kontrolēt vai pārbaudīt, kurš īstenībā pievienojās sapulce. Arī uzreiz varam visus dalībniekus aizliet mikrofonus, un tagad visi ir aizlieti, tādēļ man saka, ka es varu neatļaut viņiem to ieslēgt vēlreiz. Un tagad strādā ļoti līdzīgs nekā Zoom. Ja? Tā, kad mēs gribam beigt šo sapulci, ja mēs spiedīsim šeit, mēs aiziesim, bet sapulce turpinās. Mēs vienkārši end meeting, pabeigt sapulci. Un tad sapulci beigsies. Tad, vēlreiz atpakaļ uz kalendāru. Jo, ja tagad iesim iekšā sapulce kalendāra, ja mēs piedalījamies kādu failu čata, fails parādīsies šeit. Arī čata ierastīšanas parādīsies šeit. Ja kāds piedalīja kādu piezīmi, parādīsies šeit. Ja mēs lietojam valto tafeli parādīsies arī šeit. Ja? Mēs varam tos saglabāt. Un mēs varam to pēc tam dalīties ar dalībniekiem, ar saitēm, piemēram. Ja? Okay. Labi, tas ir ļoti atra pamācība par to, kā planot un kā varam lietot Microsoft Teams, lai planotu un lai saktu tiesaistes sapulces vai tiesaistes tundas uz nu, ļoti, ļoti viegli. Ceru, ka kādam tas noderēs. Atā!